Lai bērniem nodrošinātu iespēju pirmskolas izglītību iegūt tuvāk mājām, Limbažnovada Pociemā pēc 20 gadu pārtraukuma atkal iekārtots bērnudārs. Iepriekš veiktā aptauja liecināja, ka iedzīvotāji atbalsta iecer par šādu ieguldījumu, un tagad, kad iestāde jau vērus durvis, vecāki atzīst, ka tā krietni atvieglo viņu ikdienu. Stāsta Vidzemes televīzijas kolēģi. Bērnudārza vajadzībām Pociemā pārbūvēta kādreizējā pagasta padomes ēka. Pirms 5 gadiem pie vietējās pamatskolas tika izveidota pirmsskolas izglītības grupiņa, kad skolas slēdzi mazākajiem bērniem iekārtoja telpas kultūras namā, lielākos veda uz kaimiņu pagasta Umurgas bērnudārzu. Tomēr nu novērtējamas ērtības, jo no rīta vairs nav jāpaspēj uz agro skolēnu autobusu. Bērniem nav agri no rītiem jāceļas. Viņus var atvest pēc 8:00 un nav jābrauc dot agri no rītiem. Tā kā tas bija iepriekš, jo 7 bērns jau veda ar transportu uz Umurgu. Pociem iedzīvotāja Aija, kas ir sporta skolotāja un strādā vairākās apkārtējās izglītības iestādēs, stāsta, ka savu bērnudārznieku līdz šim vedus uz netālo Ozolēnas bērnudārzu. Taču ziņa, ka pagastā atkal tiks atvērts pašiem savus dārziņš, bijusi ļoti iepriecinoša. Protams, ka tas ir ērtāk, jā, kad ir tepat pa ceļām ievedu bērniņu un bērnudārzā brauc tālāk uz darbu. Tie nav lieki kilometri, kas ir jāmēro kaut kur tālāk vedot bērnu uz bērnudārzu. Pociema bērnudārzs būvēts, lai tajā būtu vieta 39 bērniem. Šobrīd to apmeklē 19 audzēkņi, tomēr vadītāji vērtē, ka ar laiku brīvās vietas aizpildīsies. Pagaidām ne visas ģimenes, kurās ir mazi bērni, izlēmušas par labu dārziņam. Arī pašvaldībā stāsta, ka papētot pēdējo gadu statistiku un prognozes, bērnu skaits novadā vērtējams kā stabils. Tā tendence, skatoties tālāk uz cimstību, ka bērnudārzs būs piepildīts, un mēs jau jūtam, ka pilsētā faktiski jau bērnudārzs grupas jau ir diezgan pilnas un varētu pat vēlēties vēl kādu brīvāku vietu. Ēkas pārbūvēja telpu un apkārtnes iekārtošanai pašvaldība ņēma kredītu. Projekta kopējās izmaksas bija nedaudz virs 340 000 eiro. Aiga Vendeliņa, Ēķertu uz Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.